90. gadu kaut kur vidū Rīgas doma izsludināja konkursu. Un tajā konkursā bija nolikums un vesels saraksts, milzīgs saraksts ar visādām personībām, kurām vajadzētu pieminekļus Rīgā. Un tika aicināti tēlnieki piedalīties, vai ne? Bija ļoti daudz darbu un pilna Pētera baznīca ar konkursu darbiem. Man pašam bija vairāki darbi, gan Jāzepam Vītolam arī, un, bet es skatos visu to sarakstu, bet tur nav Irbīte. Nu, es domāju, bet kā bez Irbītes? Pati galvenā Rīgas mākslinieku leģenda. Matīši, jeb Maķīši, Beļaus pagastā, jā, 1893. gadā piedzima ģimenē, kurā viņš bija jau 7. dēls. Nu, tā viņiem gāja, ka viņiem bija ļoti maz māja mantojuma atstāta, bet, nu, kā tur raksta pats Irbi, ka pagast vecs, viņu vectēvu brālis izkrāpa tās mājas. Un tā viņi dabūja iet, nu, kalpu gaitās. Bet, diemžēl, mātei ar tēvi īsti saprasība nebija. Un tēvs aizlaidās uz Rīgu strādāt par malderi, atstājot māti ar pulciņu bērnu, tikai vecāko dēlu paņemot līdzi. Un viņš tur strādāja par malderi, un māte gāja kalpu gaitās ar visiem bērniem, viņi no mājām uz mājām, pa to pagastu, tur pat tās apkārtne viņi gāja un strādāja kā kalpona. Nu, bija tāda liela prieka un arī bēdas, kad atgriezās tēvs ar bonbongām un dāvanām. Bet, nu, puika jau labi uztvēra, ka, nu, nesaskaņas viņa starpā ir, ka ir strīdi, ķīviņi, kautiņi pat. Bet bērni ir bērni, un viņiem bija priecīga bērnība, viņi tur varēja daudzīties. Tas te bija nekas bēdīgs. 1904. gadā ģimene tomēr nolēma apvienoties, jo, nu, mātei tā iztikšana bija ļoti grūta, bet tās ar neko lielu nenopelnīja. Un tā 1904. gadā viņa lepna visa ģimene pārcēlās uz otrajām lieldienām, kā atceros, pārcēlās uz Rīgu, un tās viņa lepna Ormanī atveda, kur viņš atveda pie sava radinieka, kur vienā istabā jau dzīvoja kuklu saima ar viņu bērniem. Tā viņa tur kā izmitinājās, kā nē, bet viņa ļoti regulāri mainīja dzīvokli. Ļoti, jā, nu tā. Mainī, bet, nu, 11 gadi jau Irbem bija, un puika tā kā nolēma skolot beidzot. Laikam lasīt viņš prati, jo viņam ļoti patika lasīt, bet, nu, tā kā vajadzētu ir izglītoties. Un tā viņu māte aizveda, pat cik viņa bija pareizticīgo draudze, uz Rīgas debesbraukšanas latviešu pareizticīgo baznīcas draudze skolu. Nu, māte, cik daudz bērnu ģimeni viņai ir, nu, mēģināja mācītājiem iestāstīt, ka viņiem, nu, ir ļoti grūti ar naudām. Nu, un Irba to savā autobiogrāfijā arī atcerās, ka ļoti tā saudzīga mācītājs uzlika mātei roku uz plecu un teica, nē, mīļā, lai nu kā, bet jāmaksā ir visiem. Puiks sāk iet skolā, pirmo gadu viņš tīri labi nomācījās, tīri labs tā sekmes bija, bet tad viņam kaut kas sāk bremzēt. Viņam nepatika darīt to, ko viņam nepatīk. Tas jau Irbem jau bija jau raksturā. Viņš jau pamanījās pa 3 gadus nosēdēt vienā klasē. Tad viņi paņēma tēvs par malderi palīdzēt strādāt, un viņš pirmais, ko viņš izdarīja, viņš pura vēlu uzmālēja uz sienas, par ko viņš norāvās, protams. Bet vecākais brālis Jēkabs saprata, ka puikam ir savas dotības. Un tā viņu iekārtoja, arī nebija slikta skola. Rīgas daļkrāsotāja palīdzības biedrības zīmēšanas uz gleznošanas skola, kur par pasniedzējiem strādāja Kūga, Dzenis, Madarnieks un citi labi mākslinieki. Un tur viņš, tā teikt, pirmo māksliniecisku izglītību guva. Un jau 10. gadā Rīgas salonā tika izstādīt šo jauno malderu mākslas darbi.
tad viņš 10. gadā arī pabeidza šo skolu, bet tālāk viņš devās pie Jūlija Madernieka. Jo viena no labākajām studijām, kas pastāvēja 10 gadus, bija Madernieka studija. Un Madernieks savam laikam un vispār, viņš bija ļoti, ļoti talantīgs gan mākslinieks, gan jaunu ideju ieviesējs. Un viņš man ļoti daudz ko iemācīja, gan lineāro zīmējumu, gan kolorītu, gan arī, nu, zināma tādu stilizācijas paņēmienas. Nu, protams, viņš bija tautiskā romantisma, jugendstila un simbolisma piekritējs, un tajā laikā tā bija viss izplatītākās tie mākslas virzieni. Bet viņš bija modernieks, bija atvērts visam jaunajam. Viņš iepazīstināja arī bērnus ar moderniem mākslas virzieniem. Un tā tad viņš deva ļoti labu pamatu arī turpmākajām irbas gaitām. Tepat Rīgā bija bijušais kombināts māksla, un tur bija meistars tāds Dubals. Viņš arī tagad ir pie Irbītes, tepat Rīgā atlēja. Bet restaurēja viņu Genādijs Stepānovs. Viņš ir ik pa brīdim, nu, jārestaurē bronzas darbs. Un arhitekts ir Arno Heinrichsons. 14. gada un 15. gada mijā notika 4. latviešu mākslinieku darba izstāde, kur piedalījās gan Rozentāls, gan Grosvalds. Ar vārdu sakot, bija savākti visi mākslinieki, kas tolaik strādāja, un tai skaitā arī irbas darba tika eksponēta šajā kopīgajā izstādē. Tā bija liela plaša izstāde, kas pēc tam jau, nu, faktiski 20. līdz 30. gadu beigām tādas kopas tādas nebija, jo mākslinieki grupējās grupējumos, un tad ņēma pretī faktiski tikai grupējumu izstādes. Irba līdz 35. gadam viņš kopas tādas netika iekšā. Nu, bet puikam ļoti paveicās atkal, un viņa darbus, nu, spriežot pēc nosaukumiem, jo nav saglabājušies šie darbi, ka viņa interesē tieši pasakas. Ja? Gluži tāpatās, kā vēl tajā pamatskolā ejot, viņš izņemot ticības mācību vairs nemācījās. Jo viņš viņu saistīja to ticības mācību ar tiem fantastiskajiem notikumiem, kas ļoti labi sasaucās ar burlaku literatūru, ko viņš ļoti mīlēja, ar pasakām. Un, protams, arī, nu, tā teikt, cik bija tas tautiskais romantisms, ar vēlniem viņš uzzīmēja tādus zīmējumus. Un tie tika nopirkti tātad, par ko viņš saņēma 16 rubļus. Tad jau 15. gads gāja, un, nu, taču pasaules karš ar vienu, tā teikt, ar vienu uzņēma apgrieziens, un Irbi aizgāja uz Svētā Aleksēja klosteri Rīgā, tur, kur tagad ir Sāpju Dievmātes katedrāle, un tur bija vīriešu pareizticīgo klosters, un viņš tur palūdz, lai viņi tur ņem pretī, nu, viņi paņēma, palīk darbs, viņš tur strādāja, nu, tīrīja kartupeļus, zvans, nu, viss, ko viņam lūdz, to viņš visu darīja. Un tā viņš palika tajā klosterī. Nu, es tā uzskatu, ka tā tāda īstenībā tāda bēgšana no īstenības. Nu, tā viņš tajā klosterī palika, bet 15. gada vasarā jau klosteris sāka evakuāciju. Protams, visu vērtīgāko izveda. Un, nu, Irbi jau arī negribēja tajā karā iet. Nekādas patriotismas jūtas viņam nebija. Viņš, kā viņš arī atzīmēja, es negribu citus nokaut, negribu, lai mani nokaut. Nu, viņam iedeva tāds papīrs, ka viņš var braukt uz Krieviju. Un tad viņš devās uz Petrogradu. Tur viņš iztaigāja, nu, protams, viņš klosteri apmetās. Un viņš iztaigāja visus muzejus, pat Cara pilī bija, nu, kā tur viss notikās, viņš iztaigāja, un tad viņam kļuva garlaicīgi. Nu, viņi jau tā kā būtu ņēmuši pa mūku un tur tā, ja. Nu, tad viņam izrakstīja atkal savus papīrus, un viņš devās uz Maskavu, uz Turku, uz klosteri. Tur viņam tāpat pēc tā paša scenārija viņš iztaigāja muzejus, visu apskatīja, kas viņam patikās, un viņam tas apnika. Nu, tad viņš nolēma doties uz Ēģipti. Un
Gluži līdz Ēģiptei viņš netika, bet caur Novorosijsku, Novočerkasku viņš nokļuva Abhāzijā no Afonas klosterī, kur viņu atkal ļoti labprāt uzņēma, jau redzēja, ka viņš prot gleznot, un viņam jau tā kā sāk piedāvāt palīgu darbu ikonu glezniecībā, bet pagāja pāris mēnešu, viņa pārņēma nostalģiju pēc mājām, un viņš devās mājās. Beigās viņš 16. Gadā bija jau Rīgā. Nu, un tālāk, nu, kas jau karš jau vēl trakāk jau gāja, un sākās bada laiki. Nu, viņš satika vienu savu kursa biedru Jāni Sakni. Un Sakni ieteica, bet tagad ir daudz bēgļu skolas Rīgā. Nu, tu nomazgājies, saposies. Salējies ar Odieri un dodies pieteikties. Nu, īstenībā viņi paņēma pretī trijās bēgļu skolās par zīmēšanas skolotāju, bet ilgi viņš tur neuzturējās. Tur tā kā viņi atlaida ar piezīmi, ka viņam ir netīras rokas, bet es domāju, ka viņam vienkārši, viņš tiešām nebija akmenis, viņš bija putns, viņš nevarēja strādāt algot darbu. Bet kas nu draudēja atkal iesaukšana armijā. Nu, ko tad viņš darīja? Viņš gāja, tā teikt, pie tiem karārstiem uzņemšanas komisijā un paziņoja, ka viņš ir idiots. Nu, tad man uzreiz asociējās tas ar Šveiku, jā. Es sakiet, lūdzu, Šveik, vai jūs esat idiots? Jā, padevīgi ziņoju. Es esmu pilnīgs idiots. Un pilnīgi identiska situācija. Nu, viņi to tiranizēja un, nē, nu, viņi jau tā, no tā... Uzreiz tā neatzina, kā viņš teiks, tā būs, bet tomēr atzina viņu, ka viņam vajadzētu pārstēties. Un tā viņš Jurjevā toreizējā nokļūt attiecīgajā iestādē, kur viņš jūtās ļoti labi. Tās viņam labas atmiņas. Viņš zīmēja šo dīvainīšu portretu, viņam patika tie cilvēki. Un viņš tur labu laiku pavadīja, bet atkal tāpat kā Šveiku viņš sauc pie simulantu. Lai atrast simulānu, tā teikt. Un viņu pārcēla gan kaut kur Rīgai tūmā slimnīca, bet ātri no turienes izmet. Nu, tad viņš dabūja pats par savu iztiku tad gādāt, un tad, nu jā, un tad, nu tā bija. Un tad viņš sāk iet tajos estūžos, krogos, uz ielām. Nu, vispār viņš gāja tiešām uz tādiem estūžiem, kur labi oberīši viņu nemeta ārā. Un tad viņš sēdēja kaktiņā un kāds portrets zīmēja. Nu, viņam bija zīmuls, ar zīmulu lielākoties viņš to darīja, ar oglīti. Drusiņ pastels sāk lietot, akvarelītes viņam bija. Uz visa kā, kas viņam bija, uz cigarešu paciņām, uz kartoniņiem, uz sērkociņu kastītēm, gatavoja šos portretus. Un, nu, kā, nu, viņam samaksāja mazumā un naudiņu, vai vienkārši dabūja pa muti, izmet ārā viņa. Nu, viņš skatījās, ja cilvēkam tā kā tās naudiņas bija pa maz, nu, pēdējā naudiņa, to viņš neņēma, bet, nu, tāda savu iztikšana viņam bija. Viņš ir... Nepārspēc pasteļu gleznotājs. Pilnīgi noteikti nepārspēc. Un šitā viņš ir daudz klejojis, tepat sēstu jau dzīvojis, un tepat arī viņš, kā saka, aizgāja mūžībā. Nu, redzēt, pastels jau ļoti ērta tehnika ir. Jebkurā brīdī, ja? Jā, tu vari paņemt viņu, nevajag tev nekādu, nu, tikai papīru vai kaut ko vienalga, jā, nu, un ņemt un skicēt, pēc tam ielikt pasteli kabatā, un pēc tam to darbu var turpināt, var neturpināt, viņš neprasa tā kā akvareli pārtraukumu vai kā, jā, pie tam viņš ir diezgan gleznieciskas, viņš ir tādā, nu, krāstumērnā, kas publikai patīk, un pastels bija arī samērā lēts materiāls, tas jau arī bija svarīgi. Viņš to pasteli tad sāka pamazām ar vien vairāk ieviest. Nu, īstenībā 30. Gados viņš jau pasteli pamatā lietoja. Protams, ir dažs eļas gleznas, kas nav neatbilst. Nu, nav tās izcils, nav tie izcilie panākumi. Bet pastels ir tieši to, ko viņš sāka lietot ar vien vairāk pielietot, ja tas bija ērts materiāls un viņam ļoti atbilstoši. Viņa nemierīgi vien ervalzēja dabai, viņš to ātri uztaisīja un gatavs darbs. Un viņš to darīja, nu, kā jau tas visi leģendāris stāstīts vai ne, un runāts, ka viņš staigāja par Rīgas ielām, sēdēja uz ietvēm,
vai ne, turpat arī zīmēja un ar tieši ar pasteli. Un kaut viņš arī var būt, teiksim, kā ainavās, kur viņam tie sižeti, kā viņš teica, es vienu ainavu varu gleznot un atkārtot variantos 150 reizes. Jo viņš arī reizēm no tām skicēm mājās veidoja, jo, kā zināms, 30 gados viņam jau bija tādi pamatīgi tie darbi, nebija jau tikai skicītēs. Bet tā skicīcijas kopa viņa rokrakstu. Viņš palika tik virtuos, un tas pastels arī 30 gados beidzot ienāca modē, jo tas kubisma konstruktīvisma periods bija pārvarēts. Nu, 20. gados ļoti maz mākslinieks strādāja ar pasteli, un tās jau bija tāda kā, nu, zīmoks uzlīst, ka pastels ir diletanta, tāda niekošanās salona māksla. Man bērnība pagāja uz Brīvības ielas, kur mēs dzīvojam 4. stāvā. Mums bija kāds 4 dzīvoklis, kurā dzīvoja 3 māsas un es. Apakšā bija Valdemāra Irbes darbnīca, bet Valdemāra Sirbe atturībnieks, tāpat kā mans tētis, un tad viņi sadraudzējās. Un Valdemāra Irbi, es atceros 4 gadu vecumā, ka viņš bija pie tēva darbnīcā. Man tēvs mācīja, speciāls ķeplītis bija, kuru es varēju dzīt naglas. Man mācīja dzīt naglas. Un Valdemārs sēdēja tā pret logu gaismā, es atceros to garo paltraku viņam. Mums bija Valdemāra Irbes ļoti daudz gleznas Brīvības ielā tajā dzīvoklī, bet atnāca padomju armija un to dzīvokli mums konfiscēja, jo mēs bijām Dvolscelā. Mēs pat nevarējām ne pēc bildēm, ne pēc grāmatām atnākt, ne pēc kāvainu, tā kā mums tur vienkārši tas viss pazuda. Bet tā mīlestība pret Valdemāra Irbi māsiņa Elvīrai vismaz ļoti stingri bija. Un viņi sāk krākt bildes, un viņi dabūja kaut kur bērniņos Valdemāra Irbes bildi atved šitai te pie sevis Raiņa Bulvārijas dzīvoja pie viņas blakus universitātei, kad es biju students. Un to bildi tajā melnajā rāmī, kādu es varēju atrast un iestikloju es toreiz to bildi. Nu, un man bija tāds kaut kādīgi, vismaz māsa man teica, es neatceros, kad es biju teicis, ka to bildi nedrīkst pārdot. Un to bildi viņa bija godīgi taupījusi, un pirms 2 gadiem man vārdienā uzdāvināja to bildi. Un tad mēs viņu aizvedam uz darbnīcas. Restaurējam, rāmi ielikam jaunu, restaurējam. No mākslas muzeja viena dāma viņa palīdzēja restaurēt tā profesionāli. Jo tā bildība bija pavisam noplukus, bet tā viņa bilde bija to laiku bilde. Zemapziņa. Valdemāra Irbes grāmatiņa. Viens oriģināls man pat ir. Šitas nav kopētais, bet tas ir oriģināls. Ko man māsa uzdāvināja to te grāmatu, tad man bija tāda atmiņas no tiem laikiem, kad es biju jau Misiņu bibliotekā, tās brošūriņas man vēl atradās. Un tad es domāju, ka vajadzētu savākt un izdot grāmatiņu. Bet, kā jau es teicu, Nacionālā bibliotekā bija 11 grāmatas, un nu tad es visādi meklējos, bet man par laimi, kad es kopā strādāju, vadīju ilgspējīgās attīstības centra agenda 21 Rīgas domē. Divatā mēs sākam visu šito te trakumu ar to. Un Laimons Osis. Un Laimons Osis izrādās ir kolekcionārs. Es jau gan to zināju, bet es viņu uzaicināju. Un tad mēs prātojam, kā tikt pie tām te. Viņam bija grāmatiņas, tad viņš tur uzsināja no citiem un tā. Un kopā mēs savācam 24 mazas šitādas grāmatiņas lielākas, ieskaitot vai ne jau iepriekš izdotas grāmatiņas. Mēs savācam 24 no 27.
Man viņš nozīmē ļoti daudz. Tagad jo sevišķi. Viņš ir daļa no manis. Jo es veidojot, vai ne? Es veidoju caur sevi. Kad es veidoju padegu, tad es dzīvoju padegu dzīvi. Un tad es dzīvoju irvītes dzīvi. Tāpat kā aktieriju, vai ne? Man ir jāiejūtas tajā lomā. Viņš ir pirmkārt basām kājām, otrkārt viņš zīmē uz šitās te. Un treškārt tā ir kolekcionāra Laimuņoša atrasta bilde, kas vispār katalogos nekur neparādās. Un man liekas, ka tā unikāla bilde un tik ļoti spēcīgi viņu raksturo, ka, nu, jā, tas viņš tā.